nepilns mēnesis. Gandrīz mēnesis tātad, ja, atlicis līdz brīdim, kad vokālā grupa Latvian Voices piepildīs vienu no, domāju, tādiem kvēli gaidītām iecerēm izdot jauno ierakstu albumu ar nosaukumu Atzīšanās. Un tam gatavojoties, klajā nācis viens no singliem ar nosaukumu Awfully Wonderful. Un tad mēģināsim pēc tam arī iztulkot, ja. Viesmīgi. Bet jāteic, ka līdz šim divi singli jau publicēti, Atzīšanās un Jumalo, bet par jauno singlu, arī video un, protams, par albumu tapšanu arī ar Latvian Voices aprunāsimies šorīt plašāk. Labrīt! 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 Kā tur īsti ir šausmīgi? Man kādreiz skolotāji teica, ka nu, kas ir šausmīgi labi? Varbūt vai nu šausmīgi vai labi, lai gan mēs bieži vien izmantojam abus divus, un tas iznāk vēl tā kā šausmīgi brīnišķīgi, ja gribam būt pavisam precīzi. Jums ir tas tā kā pretmets vai tomēr tā pastiprinājums pozitīvajam? Kādā virzienā tas vārdu spēles nosaukums veda? Man šķiet, ka mums latviešiem ir ļoti raksturīgi teikt, nu bija šausmīgi labi, un tad šis varbūt arī tāds mazs motīvs ienāk mūsu oriģinālā kompozīcijā, kas ir viena no 10 dziesmām gaidāmajam albumam Atzīšanās, kuru mēs 3 gadus gatavojam. Šis ir visu laiku ilgāk gatavotais albums, un beidzot mums ir datums 21. aprīlis, kad mēs to atvērsim. Tas ir tāds jau dzelžens, tā kā pēdējiem soļiem, ja, pretī lielais darbs padarīts, smalkumiņi atlikuši. Viss ir izdarīts. Vakar saņēmām diska gālē rezultātu no Kanādas, jo disks tika masterēts un miksēts Los Angelesā un Toronto, Kanādā. Un tad vakar tas ir atnācis, tā kā tas pēdējais punktiņš uz ir uzlikts. Jā. 3 gadi, tas, nu, tas var būt iespēja noslīpēt, iespēja savākt labāko no labākajiem repertorā, bet tas arī ir ļoti laba iespēja nogurt. Ļoti labi iespēja, tā teikt, sačākstēt, nu tik ilgi viss velkās. Kā jūs tur tikāt galā? Kā mēs nesačākstējām? Nu, ja mēs paskaitām tos 3 gadus atpakaļ, diezgan precīzi var atcerēties, kas notika apmēram 3 gadus atpakaļ. Tad mēs arī sākām to albumu veidot. Un, nu, es domāju, daļai arī tāpēc, ka mēs kaut kādu laiku nevarējām klātēnē tikties un to albumu tā straujāk nofinišēt, tāpēc arī tas varbūt ir paņēmis tādu ilgāku laika posmu. Bet no otras puses, es domāju, ka tas, no tā tas beigās albums ir tikai ieguvis, jo viņš ir... Mēs viņu esam paspējuši arī vēl pirms ierakstīšanas arī izdziedāt vismaz daļu no dziesmām. Tā kā es domāju, ka tas pat ir labi. Kas ilgi nāk, tas labi nāk. Bet to 21. aprīlī jūs iemarķēsiet, es saprotu, vēl arī ar koncerto. Ja? Tas nebūs tikai tā, ka iznāk ripulis publikā, bet arī būs svētki, ja? Ar iespēju jūs satikt. Tie būs liels svētki, tas būs koncerts, pilna garuma koncerts, kurā skanēs ne tikai ilgi gaidītās jauna albuma dziesmas, bet arī ļoti mīļas un zināmas tieši no Latvian Voices repertuāra dziesmas. Ja kāds vēl domā vai nākt uz koncertu un nezinās nevienu dziesmu, tad mēs varam teikt, lai droši nāk būs dziesmas arī, kuras zinās. Būs hiti arī. Hiti, jā. Un tomēr paraksturojot tā jaunā albuma, kopējo skaņu un noskaņu, kādā virzienā tā būs? Nu, tie ir 10 dažādi stāsti, jo arī pirmo reizi Latvian Voices vēsturē mūzikas radītāji un pat nebaidos teikt šo vārdu dzejnieki, esam mēs paši katrs. Katrs, ko jūs redzat, ir ieguldījis savu ārtavu un līdz ar to tā noskaņa ir ļoti dažāda un katrs to savu iekšējo pasauli, cik nu drīkst teikt vai neteikt, ir mēģinājis atspoguļot. Tad šorīt mēs dzirdēsim to šausmīgi labo dziesmu, to šausmīgi brīnišķīgo, ja? Vai, šorīt mēs dzirdēsim albuma titulu dziesmu, Atzīšanās. Ah, labi, Atzīšanās, skan, bet rītiņ, es tomēr tā cikliski nopaļojot mūsu sarunu, par ko tad āķi ielikām, bet neatrisinājām, par ko tad tas šausmīgi labais dziedājums ir? Nu, tomēr drusku to jauno singlu vajag pakomentēt arī. Awfully Wonderful, jā, par ko? Es atvēju, man liekas, ka reizēm ir tādas lietas, kas tajā pirmā brīdī liekas, ka tas ir kaut kas šausmīgs, bet tad paiet kaut kāds laiks, un liekas, tas bija tajā brīdī, tas bija kaut kas, nu, tāds sāpīgs vai nepatīkams vai kā, bet atskatoties liekas, nu jā, bet nu tomēr arī skaisti kaut kas. Nu varbūt kaut kā reizēm tas melnais un baltais reizēm ir saiet kopā tādā labā sintēzē. Vērtējuma ass leņķīšu pamainīšana. Tā jā, prizmas un viss kaut kas cits pamainīšana. Daudz fizikāls elements arī klāt. Nu ko, labi, tad dziesma Atzīšanās no albuma titula dziesma un tad 21. aprīlis jau. Visiem kalendāros ierakstīts, bet pagaidām. Lielie svētki. Klausāmies. Lai skan. Es tevi mīlu tik maigi un dusi,
Sastrajā rītā ar drūmajiem būniem. Ar drūmajiem putniem, ar drūmajiem es tevi lūdzu tik maigi un klusi, atnāk man līdzi uz liepas iedu pusi, atnāk man līdzi uz liepas iedu pusi, lūdzu es tevi. Tik maigi un klusi, esi ar